Aizvadītajā naktī Gulbenes novada Lizuma pagastā notika traģiska avārija. Tajā dzīvību zaudēja 4 jaunieši, bet vēl viena meitene smagā stāvoklī nogādāta slimnīcā. Es nevaru. Man ir smagi runāt. Piedod, bet man ir smagi runāt. Nevaru es to. Viņai vēl tikai sēdien paliktu 18 gadi. Ar reto slimību pacientu stāstu lasījumiem šodien pie Saeimas. Latvijas reto slimību alianse un tās atbalstītāji deputātiem pauda bažas par nepietiekamo finansējumu. Bērnībā kopā ar māti regulāri devos pie ārstiem, taču precīzi diagnoze tā arī netika noteikta. Šo maldu dēļ es izcietu neskaitāmas un mokošas procedūras, kas bija ne tikai liekas, bet arī sāpīgas. Lai piesaistītu pedagogus darbam reģionos, viņiem paredzēts piešķirt kompensācijas īres izmaksu un transporta izdevumu sekšanai. Man ir bijuši vairāki cilvēki arī pat no maniem kolēģiem, kas ir interesējušies, kādas ir iespējas Liepājā. Un es domāju, ka cilvēki būtu gatavi nākt īpaši jauni cilvēki. Labvakar un esiet sveicināti skatītāji! Ceturtdienas 19. septembra RTV ziņās 9. Studijā Oskars Brasliņš. Diemžēl ziņas jāsāk ar traģisku vēsti. Traģiskā autoavārijā aizvadītajā naktī bojā gājuši 4 nepilngadīgi jaunieši. Nelaime notika nedaudz pēc pusnakts Gulbenes novada Lizuma pagastā uz autoceļa Velēna Cesvaine. Valsts policija pašlaik skaidro notikušā apstākļus, taču sānclīdes pēdas uz autoceļa liecina, ka automašīna visdrīzāk ir traukusies lielā ātrumā. Uz negadījuma vietu devās RTV žurnāliste Laura Jansone. Traģiskās avārijas vietā netālu no Lizuma RTV šodien sastapa vienas no avārijā bojā gājušās nepilngadīgās meitenes ģimeni. Viņi notikušo nespēja aptvert. Kā tas varēja tā gadīties, mamma? Nav nejausmas. Nemāku atbildēt uz jautājumu. Nemāku. Tas viss man šorīt bija 7. Policija, kad atbrauca, pateica. Es nevaru. Man ir smagi runāt. Piedod, bet man ir smagi runāt. Nevaru es to. Viņai vēl tikai sēdien paliktu 18 gadi. Šajā nelaimē dzīvību zaudēja automašīnas vadītājs 2007. Gadā dzimis puisis, kā arī 3 pasažieri, 2006. Gadā dzimusi meitene, 2010. Gadā dzimusi meitene un 2007. Gadā dzimis puisis. Vēl viena pasažiera 2007. Gadā dzimusi meitene smagā stāvoklī nogādāta slimnīcā. Ziņa par šausminošo negadījumu ir pamatīgs trieciens teju katram Lizuma iedzīvotājam. Jaunieši bija Bijuši vietējie, divi no viņiem – brālis un māsa. Tas ir grūti, nenormāli, tīpaši, ka tie visi ir mūsējie vietēji. Un vienu konkrēti puisi pazīstam, līdz ar to nevaram tā baigi pateikt. Bet viennozīmīgi visi ir šeit auguši un visi ir vietējie. Notikušo traģisko avāriju konstatēja Valsts policijas vienība, kura īsi pēc pusnakts atradās patruļā uz autoceļa Velēna Cesvaine. Par notikušo ir sākts krimināla process un Valsts policija turpina skaidrot un izmeklēt visus nelaimes apstākļus. Šonakt īsi pirms pusnakts notika traģis ceļa satiks negadījums. Transporta līdzeklis nobrauc un ceļa braucamās daļas un ietriecās kokā. Kā rezultātā diežēl gāja bojā 4 jaunieši. Plašāka negadījuma iespējamos iemeslus Valsts policija pagaidām nekomentē, taču skaidrs, ka pie stūres esošiem nepilngadīgiem jaunietim nebija transporta līdzekļa vadīšanas tiesības. Pēc ceļu satiksmes drošības direkcijas ziņām automašīna Audi A3 1999. Gada izlaiduma un uz negadījuma brīdi viņai bija derīga valsts tehniska apskate. Jau naktī nelaimes vietā bijis arī satiksmes drošības eksperts Oskars Irbītis. Viņš norāda, ka sānclīdes pēdas uz ceļa braucamās daļas liecina, ka automašīna ir traukusies pamatīgā ātrumā. Šajā gadījumā viens no būtiskākajiem negadījuma iemesliem ir bijis šis ļoti būtiski pārkārtējs atļautais kustības ātrums. Jo to, ko mēs redzam arī publiskajā vidē cirkulējošajās fotogrāfijās, mēs redzam, ka automobils ir ļoti smagi cietis.
Irbītis norāda, ka uz koka, kurā ietriecās automašīna ar pusaudžiem, labi redzamas jau iepriekš notikušu negadījumu pēdas. Tāpēc viņa prāt šajā vietā pašlaik notiekošo ceļa remontdarbu laikā gar brauktuvi augošos kokus vajadzēja nozāģēt, radot daudz drošāku vidi. Lauri Jansone, Envats Musakovskis, RTV. Ar reto slimību pacientu stāstu lasījumiem šodien pie Saimas. Latvijas reto slimību alianse un tās atbalstītāji deputātiem pauda bažas par nepietiekamo finansējumu. Pēc alianses aprēķiniem pašreiz trūksto 20,7 miljonu eiro, kas ļautu reto slimību zāļu sarakstā iekļaut 8 slimības. Uz Saimu šorīt devās arī RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Jākabielā pie Saimas nama šorīt skan reto slimību pacientu stāsti, kas apkopot dienas grāmatā klusie cīnītāji. Bērnībā kopā ar māti regulāri devos pie ārstiem, taču precīzi diagnoze tā arī netika noteikta. Šo maldu dēļas izcieta neskaitāmas un mokošas procedūras, kas bija ne tikai liekas, bet arī sāpīgas. Kā norāda profesors Andris Skrida, pasaulē esot tūkstošiem reto slimību, bet tikai daži desmiti pakļaujoties ārstēšanai. Tomēr medicīnai attīstoties, parādās aizvien jauni medikamenti, kas spēj paildzināt pacientu mūžu un ļauj būt sociāli aktīvam. Faktiski lielākā daļa reto slimību ir ģenētiskas vai kāds enzīma deficīts, un tas nosaka to bieži vien arī smago pacientu stāvokli, un ja netiek ārstēta saslimšana, tad tas dzīves ilgums arī ļoti, ļoti strauji saīsinās. Un attīstoties medicīnai, katru gadu kādai retajai slimībai kāds medikaments pienāk klāt. Kā viens no piemēriem, varbūt mēs paskaitījām pēdējos 4 gados 63 dažādi medikamenti dažādām retajām slimībām ir klāt nākuši, kas tiešām reāli ārstē, glābi un reizēm pat padara cilvēku pilnīgi veseli. Latvijā no šiem pēdējo 63 gadu medikamentiem, kas nākuši klāt, ir tikai 7 pieejami un apmaksāti. Neraugoties to, ka Latvijā ir apstiprināts reto slimību plāns 2023-2025 gadam, kas paredz katru gadu palielināt kompensējumo medikamentu finansējumu, tomēr realitātē nauda piešķir tikai esošo terapiju turpināšanai. Latvijas reto slimību alianses skaidro, ka iztrūkums esot 20,7 miljonu eiro, tāpēc notiekot pacientu šķirošana. Viens saņem sev atbilstošas zāles, bet citiem jāgaida gadiem, jo zāles palikušas tālaini izsakoties aiz vārtiņiem. Bez valsts atbalsta, atkarībā no diagnozes ārstēšanai nepieciešami no dažiem tūkstošiem līdz pat vairākiem desmitiem tūkstošu eiro gadā, ko pacienti nespēja atļauties. Vienkārši katru gadu sanāk tā, ka netiek pilnvērtīgi viņš nofinansēts. Un šie 20 miljoni ir tas 3 gadu iztrūkums, ko mēs esam aprēķinājuši. Tas ir tas minimālais, kas būtu vajadzīgs. 8 diagnožu iekļaušanai reto slimību zāļu sarakstā. Protestu akcijas Latvijas reto slimību alianses neorganizēšot, bet ar šiem emocionālajiem lasījumiem mēģinot budžeta veidošanas laikā vērst Saeimas deputātu uzmanību uz samilšo finansējumu trūkumu reto slimību ārstēšanai. Nu, es varētu, teiksim, tā mānīties, teiksim, ja, un teikt, kad jāziniet, mēs tur meklēsim, ka tikai, nu, man liek mieru. Principā viņiem ir jāatrod tām slimībām un tiem cilvēkiem, kuriem viņi ļoti ir nepieciešams, bet visu kopīgo summu, es baidos, būs diezgan grūti dabūt. Kā norāda Bērziņš, vienīgā iespēja rast finansējumu esot no Veselības ministrijas iekšējiem resursiem. Reto slimību pacienti gan nesot vienīgie, kam pietrūks naudas zālēm, un joprojām lielāka uzmanība tiekot pievērsta tām grupām, kuras politiķiem un finansistiem par sevi vairāk atgādinot. Ja viņam neatgādina, ka šī problēma ir, tad viņš vienmēr mēģina iet tālāk, kurš nākošais viņu atgādina vairāk. Lai deputāti atcerētos par reto slimību pacientiem, alianse ar Sociālo un darba lietu komisijas priekšsēdētāja starpniecību katram Saeimas deputātam nosūtīja emocionālo pacientu stāstu dienas grāmatu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Veicot 3,1 miljonu eiro ieguldījumu savā elektroautomobiļu uzlādes staciju tīkla izveidē, Zemkopības ministrija nav rīkojusies jēgpilni un atbilstoši saviem attīstības plāniem. Tā revīzijā secinājusi Valsts kontrole. Valsts kontroles padomes locekle Inga Vilka norādīja, ka iepriekš neplānotais un par 2022. Gadā no valsts budžeta līdzekļiem piešķirtais 3,1 miljonu eiro izveidotais Zemkopības ministrijas elektroautomobiļu uzlādes tīkls ir par lielu.
Revīzijā secināts, ka iepirkuma komisijas izvēlētais elektroautomobiļu risinājums uzstādīja tikai lieljaudas, jeb vairāk nekā 22 kW elektroautomobiļu uzlādes iekārtas, neatbilst valsts politikas plānošanas dokumentos noteiktajam un arī joms ekspertu praksē. Piemēram, elektroautomobiļu uzlādē iesaistītās valsts kapitāla sabiedrības savām vajadzībām uzstāda parastās jaudas uzlādes iekārtas. Zemkopības ministrs Armands Krauze pēc valsts kontrolas revīzijā konstatētajiem pārkāpumiem uzdevis izveidot dienesta pārbaudes komisiju un izvērtēt ministrijas amatpersonu atbildību. Krauze atzīmē, ka 2021. Gadā projektu sācis iepriekšējais zemkopības ministrs Kaspars Gerhards no Nacionālās apvienības. Tikmēr valdība šodien turpināja strādāt pie jaunās nodokļu politikas, atbalstot izmaiņas darba spēka nodokļos, kuras paredz iedzīvotāju ienākuma nodokļa likmes, minimālās algas un neapliekamā minimuma paaugstināšanu, kompensējot to ar akcīzes nodokļu un dažu citu nodokļu paaugstināšanu. Darba spēka nodokļu izmaiņu piedāvājums paredz palielināt neto ienākumus aptuveni 95% strādājošo, jeb visiem, kuru bruto alga ir līdz 4000 eiro mēnesī. Ar lielāko pieaugumu tieši darba ņēmējiem ar atalgojumu līdz 2500 eiro. Vēl zināms, ka no nākamā gada minimālā alga palielināsies līdz 740 eiro, gadu vēlāk tā būs 780 eiro, 2027. Gadā sasniedzot 820, bet 2028. Gadā tā plānota 860 eiro. No nākamā gada paredzēts arī atteikties no diferencētā neapliekamā minimuma un pāriet uz visiem strādājošajiem vienotu fiksētu neapliekamo minimumu. Tātad 2025. Gadā ar nodokli neapliekamā algas daļa ir 510 eiro, 2026. Gadā 550, 2027. Gadā 570 eiro un par 2028. Gadu lēmums tiks pieņemts veidojot 2028. Gadu budžetu, pašlaik ir palikts tātad 570 eiro līmenī. Attiecībā uz pensionāriem tātad tiek noteikts neapliekamais minimums 1000 eiro līmenī, un tas lēmums ir pamatots ar to, ka lai saglabātu esošās darba rokas darba tirgu, jo šeit veidojas divi ienākumi, gan pensijas, gan strādājušā pensionāra ienākums, un tātad šī sistēma ir pielīdzināta līdzīgi kā pārējiem strādājošiem. Savukārt, līdzsvarojot neapliekamo minimumu ar iedzīvotāju ienākumu nodokļa likmēm un lai vienkāršotu darba spēka nodokļu sistēmu, paredzēts ienākumiem līdz 105 000 eiro gadā, ja vairāk nekā 8700 eiro mēnesī, noteikt vienu iedzīvotāju ienākumu likmi – 25,5%. Savukārt, ienākumiem virs 105 000 eiro gadā tiek saglabāts solidaritātes nodoklis 33%, bet, lai ieviestu lielāku progresivitāti lielu ienākumu saņēmējiem, no nākamā gada plānots ieviest iedzīvotāju ienākumu nodokļa papildu likmi 3% apmērā ienākumiem virs 200 000 eiro gadā. Starp citām plānotajām izmaiņām paredzēts palielināt arī strādājošo vecāku pabalstu līdz 75%, kas šobrīd ir 50% no piešķirtā vecāku pabalsta apmēra. Lai kompensētu darba spēka nodokļu izmaiņu radīto samazinājumu budžeta ieņēmumos, vienlaikus gan plānots pārnest 1% punktu no fondētās pensiju schēmas, jeb otrā līmeņa, uz pensiju pirmo līmeni, novirzot attiecīgi pirmajam līmenim 15% un otrajam līmenim 5%. Tāpat plānots pakāpeniski paaugstināt akcīzes nodokļa likmes degvielai, kā arī degvielai, dabasgāzai un naftas gāzēm, ko izmanto par kurināmo un īstenot citas nodokļu izmaiņas. Tikmēr reģionos šodien Smiltenes novada domes sēdē par domes priekšsādātāju ievēlēja Astrīdu Harju no Jaunās vienotības, kura jau mēnesi pildīja domes priekšsādātāju pienākumus, bet savulaik ilgus gadus ir vadījusi Apes pašvaldību un bijusi arī Saimas deputāte. Harju bija vienīgā pretendente uz priekšsādātājas amatu. Harju atzina, ka nākamais gads pašvaldībām nebūs labāks par šo, jo valdība raugās kā vēl kādu valsts pārvaldes funkciju deleģēt pašvaldībām. Harju pateicās iepriekšējam domas priekšsādātājam Edgaram Avotiņam no Nacionālās apvienības par atstāto mantojumu, kas esot labs. Viņa esot iepazinusies ar pašvaldības finanšu plūsmu un secinājusi, ka ir 50-50 iespējamība šo finanšu gadu pabeigt, tā teikt, pa nullēm, taču vēl labāk būtu atstāt kaut nelielu uzkrājumu arī nākamajam gadam. Un tālāk par citiem būtiskiem notikumiem īsumā.
7. septembrī notikušais Krievijas drona incidents ir licis pārvērtēt Latvijas un NATO procedūras un reaģēt uz jebkādiem iespējamiem apdraudējumiem Latvijas gaisa telpā. Par to, kāpēc, rodoties bažām par objektu nesankcionētu ielidošanu Latvijas gaisa telpā, 17. septembrī putnu dēļ tika pacelti NATO iznīcinātāji, bet 7. septembrī netika, aizsardzības ministrijā atzīst, ka tieši incidents ar dronu līdzis pārvērtēt reaģēšanas procedūras un pārbaudīt jebkādas aizdomas par iespējamiem apdraudējumiem mūsu gaisa telpā. Pēc konkrētā incidenta notikušas aktīvas konsultācijas gan valstu līmenī, gan ar NATO augstāko militāro vadību. Latvijā būtu nepieciešams stingrāk ierobežot par vakcināciju izplatīto dezinformāciju. Šodien pēc imunizācijas valsts padomes sēdes pauda veselības ministrs Hosams Abu Meri. Sēde tika sasaukta pēc nevakcināta bērna nāves gadījuma viņam saslimstot ar difteriju. Sēdē pārnāti priekšlikumi vakcinācijas un imunizācijas politikas īstenošanas uzlabošanai. Sēdes dalībnieki informēja, ka sprieduši par dezinformācijas, par vakcināciju mazināšanas pasākumiem, kā arī par juridiskiem priekšlikumiem, kā piemērot atbildību vecākiem bērna nevakcinēšanas gadījumā. Veselības ministrija plāno drošības dienestiem nosūtīt iesniegumu ar lūgumu par stingrāku dezinformācijas uzraudzību, lai stiprinātu sabiedrības veselības un drošības jautājumus. Latvijas apvienotā putnukopības nozares asociācija nosūtīs vēstuli Latvijas veikalu tīkliem, aicinot līdz 30. septembrim paust skaidru nostāvi saistībā ar sprosto sturētu vistu olu tirdzniecības politiku nākamajos gados un datus par realizēto olu pārdošanas apjomiem pēdējā gada laikā. Lai arī dzīvnieku aizsardzības organizācijas ar iniciatīvu Beigsim sprostu ēru un dažādu veikalu tīkli izteikuši vēlmi pārtraukt sprostos turētu vistu olu tirdzniecību sākot ar nākamo gadu, patērētāji bieži izvēlas lētākas olas, kas neatbilst Eiropas Savienības labturības standartiem un mēdz būt importētas no trešajām valstīm. Pārvadātājs no Latvijas rupji pārkāpjot dzīvnieku pārvadāšanas prasības. Lietuvā no Baltkrievijas mēģinājis ievest 74 kaķus. Kaķi tika vesti tranzītā uz Vāciju. Sūtījums tika pārtverts Medininku veterinārijā robežkontroles punktā un vēlāk nosūtīts atpakaļ uz Baltkrieviju. Dzīvnieki bijuši saspiesti vairāki vienā būrī bez iespējas brīvi pārvietoties. Transporta līdzeklī bijusi nepatīkama smaka un gaiss netika pienācīgi cirkulēts. Muitnieki septembra sākumā Liepājas ostā atklājuši 520 tūkstošus paciņu jeb 10,4 miljonus nelegālu cigarešu Marlboro, kas bija noslēptas kādā kravas automašīnā, kas bija ceļā uz Vāciju. Saskaņā ar kravas pavadu dokumentu kravā bija jābūt elektriskiem sildītājiem. Pārbaudē muitas ekspertiem radās aizdomas, ka puspiekabē tiek pārvietotas citas preces. Pārgriežot preču kartonu iepakojumu, muitnieki konstatēja, ka zem tā ir vēl viens skārda iepakojums. Noņemot dubulto iepakojumu, atklājās, ka kravas pava dokumentos norādītās preces vietā ir noslēptas cigaretes bez akcīzes nodokļa markām. Nenomaksātā akcīzes nodokļa summa par šīm cigaretēm ir aptuveni 1,6 miljonu eiro. Turpinājumā pievērsīsimies arī šādiem tematiem. Jaunieši no Baltijas valstīm iepazīst piekrastes erozijas problēmas. Savukārt mazpulcēni pirms ražas novākšanas jauno zemnieku seminārā ar speciālistiem analizēja kļūdas un saņēma ieteikumus, kā izaudzēto veiksmīgāk novākt. Būs ir lauksaimniecības saistītas nākotnē? Protams. Ko tu darīsi? Ko tu gribētu uztaisīt kādu zemnieku? Es mazliekas audzēšu lopus, to pat kā teici. Turpmāk darba ņēmējiem vairs nedrīkstēs nepamatoti pieprasīt krievu valodas zināšanas. Par to šodien galīgajā lasījumā lēma Saima. Ar šiem grozījumiem, pie kuriem parlamentārieši strādājuši teju gadu, paredzēts aizstāvēt darbinieku tiesības, veicot darba pienākumus izmantot valsts valodu un netikt diskriminētiem ar nepamatotām prasībām pēc svešvalodas zināšanām. Šo noteikumu varēs neatiecināt, ja svešvalodas prasme darba veikšanai būs objektīvi pamatota, piemēram, gadījumos, ja darba izpilde ir saistīta ar ārvalstīm. Ar grozījumiem tiek nodrošināts, ka Latvijā, ka Eiropas Savienības dalība valstī nevarētu darbiniekiem pieprasīt krievu valodas zināšanas, tā pauduši likumprojekta autori, atsaucoties arī uz šobrīd darba tirgū pastāvošo to jauniešu diskrimināciju, kuriem krievu valodas zināšanas nav pietiekamas. Un tālāk turpinām ar aktualitātēm reģionos.
Lai piesaistītu pedagogus darbam reģionos, paredzēts viņiem piešķirt kompensācijas, īres izmaksu un transporta izdevumu sekšanai. Liepājā atzīst, ka tas varētu būt risinājums, taču tad būs jāmeklē papildu līdzekļi pašvaldības maciņā. Aptaujātie izglītības iestāžu pārstāvi uzskatam, ka šāda kompensācija palīdzētu mazināt skolotāju pārslodzi. Un turpina Anna Audere no TV Kurzemē. Liepājas rietumkrasta vidusskolas psiholoģe Daiga Broka šogad atgriezusies strādāt Liepājā no Rīgas, kur nodzīvojis 35 gadus. Viņu uzrunājas tas, ka skola piesolījis lielāku atalgojumu, kā arī Liepāja viņai ir dzimtā pilsēta un gribējies tikt prom no Rīgas kņadas. Nav nekāds noslēpums, ļoti svarīgs ir arī alga, naudas jautājums, jo lai būtu par ko dzīvot līrēt un lai būtu par ko dzīvot, jo man ir bijuši vairāk cilvēki arī pat no maniem kolēģiem, kas ir interesējušies, kādas ir iespējas Liepājā, un es domāju, ka cilvēki būtu gatavi nākt tīpaši jauni cilvēki. Liepājas Raiņa vidusskolas un Rietumkrasta vidusskolas direktors arī šogad saskāries ar situāciju, ka nācies zaudēt jaunu pedagogu, jo trūcis finansiālais atbalsts. Skolas vadība uzskata, ka kompensācijas palīdzētu piesaistīt jaunus profesionāļus, kur šobrīd trūkst, kā piemēram vācu, matemātikas un pamatskolas pedagogu. Sociālais pedagogs, kas strādāja Ezerkrasta sākuma skolā, bija spiests mainīt dzīves vietu, jo tas atalgojums, ko piedāvā pašvaldība, pret tīras cenām nav savstarpēji savietojums. Un līdz ar to pedagogs izvēlējās pārvākties atpakaļ uz Rīgu. Arī Liepājas pašvaldībai šobrīd nav iespējas skolotājiem palīdzēt finansiāli, toties vieta var varot piešķirt dzīvokli. Šogad tāds piešķirts vienam sporta skolotājam. Par dzīvokļiem, par īres vietu, dzīves vietu ir bijusi runa, bet par transporta kompensācijām šobrīd nav tāda simptomātika. Patiesībā Liepājā pašvaldībā mums skolotāji strādā vairākās izglītības iestādēs, un ja viņi dzīvo pilsētā, tad diezin vai mums vajadzētu runāt par kaut kādu kompensāciju. Tas vairāk ir attiecināms uz skolotājiem, kur dzīvo varbūt ārpus pilsētas. Izglītības un zinātnes ministrijā stāst, ka jaunie grozījumi īpaši palīdzēt skolotājiem reģionos, kuri nereti darbu apvieno strādājot vairākās izglītības iestādēs. Kompensācija piešķiršana attiektos uz visiem izglītības iestāžu dibinātājiem, arī augstskolām un privātām mācību iestādēm. Katra pašvaldība savā izvērtēs tieši šajā pašvaldībā nepieciešamos risinājumus un piešķirs, tātad paredzēs kompensāciju atbilstoši savām vajadzībām, gan nosakot, kādām pedagogu grupām šī kompensācija tiks piešķirta, gan arī apmēru, kāda apmērā šī kompensācija tiks noteikta. Šīm kompensācijām tad līdzekļi jāparedz no pašvaldības budžeta. Lai grozījumi stāto spēkā, tie tiks skatīti šo ceturtdien Saeimā, galīgajā lasījumā. Anna Audere, Dāvids Biruls, TV Kurzeme. Turpinām ar vides problēmām. Vien dažu kilometru attālumā no upes grīvas pelēkās kāpas Talsu novadā pulcējās vairāki Baltijas valstu jaunieši, lai aizvadītu konferenci par dažādām piekrastes problēmām. Konferenci vadīja vairāki speciālisti, lai pastāstītu par jūras piesārņojumu, klimata izmaiņām un to ietekmi, eroziju un iespējamiem risinājumiem. Plašāk stāsta Nicete Anna Stariņa no TV9 pakalni. Koalīcijas Clean Baltic starptautiskā nometne trīs dienas pulcēja jauniešus dažādās aktivitātēs, lai izrunātu savu valstu būtiskākās piekrastes problēmas, aplūkotu pelēko kāpu un izvērtētu piekrastes erozijas nopietnību. Jūra var atņemt sauszemi, samazinot, teiksim, to sauszemes platību, arī zīmīgas vietas, kas ir jūras stāvkrasti, kas var tikt iznīcināti, ja, kas ir daļa pilsētas, tikt pazust jūrā. Arī var ieskalot jūrā, teiksim, kaut kāda daļa, kas ir objekta un tamlīdzīga. Risinājumi piekrastes problēmām ir, taču bieži vien cilvēki paši rada kaitējumu dabai neapdomīgas rīcības dēļ. Jo daudzreiz, teiksim, arī tiek braukāts arī ar automašīnām, motocikliem pa to joslu, ja, vienkārši iznīcina to zemsirdzi un arī tos kokus, ja, kas līdz ar to veicina šo eroziju. Pētot, kuras vietas ir apdraudētas, mēs varam arī nākotni plānot vairāk, kāda vieta tiks izpostīta vai kur vajag īpaši aizsargāt. Tā kā tas ir svarīgi tieši priekš plānošanas darbiem un arī paredzēt nākotni un saprast, ko mēs ietekmējam, ko mēs varam uzlabot. Eksperti stāsta, ka piekrastes aizsargāšana ir svarīga tieši cilvēkiem un viņa interešu aizsardzībai, nevis dabai. Dabai
šie procesi parasti līdzsvarā beigās nokļūst kādā vietā noārda, kādā pienas klāt, tā kā vairāk tieši par kāda infrastruktūra ir svarīga, tad to arī aizsargā. Šķiet, ka jaunieši saprot situācijas nopietnību un ir ieinteresēti risināt vides izmaiņu problēmas, lai arī nākotnē saglabātos pēc iespējas vairāk pie jūras ciemati un nozīmīgi apskates objekti. We are facing climate change consequences around the Baltic. Mēs saskaramies ar klimata pārmaiņu sekām Baltijā, it īpaši Latvijā, Lietuvā, Igaunijā un Polijā. Mums jābūt gataviem nākotnes pārmaiņām, jo tas var ietekmēt piekrastes kopienu un pilsētu iedzīvotājus. Ekoloģija ir mūsu nākotne, un ja mēs uz to neskatīsimies tā, kā tas ir, tad mums būs grūti dzīvot uz mūsu planētas. Tāpēc mums ir nepieciešams stāstīt par to citiem pēc iespējas vairāk. Eksperti atgādina, ka ne vienmēr krastu nostiprināšana atrisina problēmu. Tieši pretēji. Citviet tas var būt pat kā cēlonis jaunai erozijai. Ir jāpieņem lēmums, ja tu kaut kur uzbūvēs šādas aizsarga vietas, tad varbūt tālāk gar krastu, tieši spēcīgāka erozija būs un ir jāizplano. Vai tas ir tā vērts mums tagad šajā vietā ļoti spēcīgi aizsargāt, jo varbūt problēma tiks pārnesta citur. Ir skaidrs, ka par Baltijas jūru jāizina un jāmācās vēl daudz, taču mēs katrs pats esam atbildīgi par Latvijas piekrastes nozīmīgajām vietām un to attīstību. Nicita Anna Stariņa, Arturs Reinholds, TV9 Pakalni. Piebildīšu, ka rīt kustība Fridays for Future Latvija Rīgā rīkos gājienu, kas veltīts klimata pārmaiņām un vides aizsardzībai. Gājiens esot daļa no globālas kustības, kas vēlas aktualizēt klimata krīzes un vides aizsardzības jautājumus. Uzsvarot, ka šiem jautājumiem jābūt augstākajā politikas dienas kārtībā. Šogad aprit 95 gadi kopš Latvijā darbojas mazpulku kustība, kuras viens no galvenajiem uzdevumiem ir sagatavot skolēnus darba dzīvei un iepazīstināt ar lauksaimniecību. Ik pavasari skolēni saņem sēkliņas, audzē saknes, lai rudenī tās nonāktu veikalu plauktos. Šogad mazpulcēni audzē pētersīļu saknes, bet vēl pirms ražas novākšanas jauno zemnieku seminārā kopā ar speciālistiem analizēja kļūdas un saņēma ieteikumus, kā izaudzēto veiksmīgāk novākt un safasēt. Vairāk sižetā. Dārziņu novākšanas laiks sācies nevien zemniekiem, bet arī mazpulcēniem. Šogad mazpulcēni audzē sakņu pētersīļus, pavasarī katram bērnam iedodas 5000 sēkliņas un tagad jau var lūkot, kas no tām izaudzis. Bērni no Zāntas pamatskolas stāsta, ka raža viņuprāt esot laba, bet darbs šoreiz bijis grūts. Un kā tad viņus bija audzēt? Tas bija sarežģīti, jeb tas bija vienkārši? Šitos sarežģīti. Nu, viņus riktīgi vajadzēja retināt. Pa biezu nedaudz sastādīja. Savukārt Robertam no Penkovas pamatskolas daļas sakuņi izaugušas ļoti skaists, bet citas nemaz īsti nelīdzinās pētersīļiem. Kā piepalīdzot skolotāja noskaidrojas, tās ragainās izaugušas, jo neesot uzreiz sētas vagā, bet gan vēlāk piķētas. Kā skaidro uzņēmuma Ezerkauliņa agro pārtikas tehnologs, ne visām kultūrām patīkot piķēšana. Parastā agrotehnika ir kāda, kad tāpat kā burkāns iesēja augsnē un uzreiz no sēklas sadīkst tajā pašā vietā, kur augsts turpina augt. Šeit iesēja atsevišķi kastītē, izpiķēja un tikai tad jau stādiņu iestādīja zemē. Tātad piķēt nevar? Nu, šai saknē nevar, jā. Gluši tāpat kā īsti zemnieki arī mazpulcēni izaudzētās saknes realizē. Tāpēc šīs reizes seminārā pārtikas tehnologs norāda nevienu uz kļūdām, bet arī pastāst un parāda, kā saknes safasēt, lai tās varētu nogādāt veikalos. Mazpulkiem jau kopš 2006. Gada izveidojusies sadarbība ar Ezerkauliņa agro un uzņēmums to sauc par veiksmīgu. Šajos gados ir ļoti dažādas kultūras audzētas primāri, kā mēs izvēlamies, ko mazpulcēni audzēs. Tie ir dārzeņi, kas tomēr... kurus tomēr var novērtēt ar roku darbu, jo mūsdienās mēs zinām, mēs lauksainīcībā ļoti daudz izmantojam tehniku, un tad šī cena nespēs konkurēt veikalā, kur ir tehnikas darbs un kur ir roku darbs. Tāpēc mēs izvēlamies dārzeņus, kas kaut kādā nišā varētu iekļauties, lai tomēr viņiem būtu kaut kāda pievienotā vērtība. Skatāmies arī, lai tā būtu kultūra, kas ir izturīga pret slimībām, un ko bērniem būtu viegli gan apkopt, gan novākt arī ražu. Ražu šogad speciālisti gan neprognozē lielu, jo, piemēram, Jelgavas novada Durupē, kur notiek mazpulcēnu seminārs, pētersīļu lauks cietis no jūlija Lietuvā. Arī Roberta Ragainie pētersīļu tirdzniecībai nederēšot, tomēr tas nemazinot vēlmu darboties. Man arī patīk to darīt.
būs ar lauksaimniecību saistīts nākot? Protams. Ko tu darīsi? Ko tu gribētu uztaisīt kādu zemniecību? Es, man liekas, audzēšu lopus. Tāpat kā teici. Mazpūku kustība Latvijā izveidojusies pirms 95 gadiem ar mērķi iemācīt saprast un iemīlēt lauku darbus. Pēc būtības jau nekas nav mainījies arī šodien, vien arī ne visiem lauku skolu bērniem mājās esot īsti dārzi, bet bērni labprāt piesakoties projektiem, ja rezultātā varēs ko nopelnīt. Protams, viņš uzreiz pieteicās, bet pat nesaprata, uz ko tieši. Un tāpēc ir tas, kad mēs gribam saprast, vai viņam ir tā vēlme darboties, realizēt to savu projektu, savu izaudzēto darbu. Šogad Latvijā darbojas 103 mazpulki, kuros iesaistīti vairāk nekā 1200 skolēnu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Turpinājumā vēl laika prognoze, lai patīkams vakars kopā ar kanālu RTV. Uz tikšanos! Panzilan mazina dedzināšanas sajūtu aiz krūškaula un skābu garšumu te tikai viena tablete dienā. Uguns rēku dzīsīs. Panzilan! Naktī daudz viet veidosies migla un debesis apmāksies, gaidāms lēns vējš un bezvējš. Gaisa temperatūra no 9 grādiem austrumu novados līdz 12 grādiem rietumos. Savukārt piekrastes rajonos gaisa temperatūra pazemināsies starp 11 un 15 grādiem, nokrišņi Latvijā nakts laikā nav gaidāmi. Dienas laikā migla izklīdīs un spīdēs saule, pūtīs lēns līdz mērens ziemeļa rietumu vējš 1 līdz 6 metri sekundē, gaisa temperatūras maksimums dienā plus 19 plus 20 grādi, piekrastē plus 16 plus 18 grādu silts. Turpmākajās diennaktīs gaisa temperatūra par dažiem grādiem pazemināsies, naktīs un no rīta sabiezēs migla, nokrišņi nav gaidāmi. Dienas gaišajā laikā vēl šonedēļ gaisa temperatūra iesils starp 13 un 20 grādiem, bet naktīs tā pazemināsies līdz plus 6, plus 16 grādiem. Pašreizējās prognozes liecina, ka agrā svētdienas rītā vietām Vidzemē un Latgales ziemeļu daļā iespējama pirmā salna šoruden. Panzilan mazina dedzināšanas sajūtu aiz krūškaula un skābu garšumu te tikai viena tablete dienā. Uguns rēku dzīsīs. Panzilan!